Ārā ir saulains laiks, bet tikai 3 grādi. Tādēļ pirmā speciāla reportāža no Viskonsīnas Universitātes Oklērā ir par koju dzīvi. Šis ir skats pa manu koju logu. Katram studentam ir gulta, galds, krēsls, skapis un viss pārējais ir atkarīgs no tevis paša. Daudzi amerikāņi paņem mikroviļņu krāsas no mājām, daudziem ir televizori, mūzikas centri, datorspēles, viss kaut kas. Kastes ļoti noderīgi. Lietas. Jo istabas biedra lietas. E-pasts. Un lielā mērā drēbju skapis. Ļoti kārtīgi, kā var redzēt, istaba. Un tas lielā mērā ir, ka es tās katra istaba izkārtojumu varu likt kā pats grib. Nu, mums viņš ir tāds te, citiem ir savādāk. Nu, lūk, un šitās kojas ir būvētas 50. gados, tā ka riktīga pagātne. Tieši pretī manā istabā ir vannas, vannas istaba, toaletes, nezinu, viss vienā. Jā. Un tur ir upe. Un es dzīvoju KT, Catherine Thomas Hall, kas ir viens no labākajām kojām, protams. Un tie, kas dzīvo upes pusē, viņiem neiespīd saule un diezgan drēgns. Manā pusē ir daudz patīkamāk. Jā, un tā izstās 50. gadu vannas istaba. Ja tā kāds būtu, tad man būtu sūdi, jo nedrīkst, protams, filmēt dušās. Kaut kā tā. Labi, es toaletē mēs neesam, bet tur ir toaletes. Un skaists skats pa logu. Lielā mērā visas kojas ir kā bērndārs. Jā, tieši tā. Tieši tā. Jep, tā ir koledža. Te vēl nekas nav, jo šī ir tā kā vīrieša puse. Meiteņu pusē ir vēl skaistāk. Jā, lielā mērā kojās dzīvo tā kā pirmkursnieki, otrkursnieki un sajūta ir tāda tā kā sajūta ir tāda tā kā vidusskolā vai bērnu dārzā brīžiem. Jā, ļoti skaisti. Tieši tad, kad es filmēju, kāds izslēdzas gaismu. Jā, un kojas ir tā kā viena ir meiteņu daļa, esmu meiteņu daļā, otra daļa ir džekiem, vismaz šajās kojās. Citās kojās ir pa stāviem sadalīts, ka katrā stāvā dzīvo vai džeki vai meitenes. Upe un mācībēkas. Jā, KT, kur es dzīvoju, ir tieši blakus bibliotēkā visām pārējām studijākām. Citas kojas ir tā kā Upper Campus, kas ir augšā kalnā. Atkrituma šķirošana ļoti aktuāli. Jā, water fountains, ūdens strūklakas. Latvijā nekur tādas nav, bet tu piespiedi krānu. Un tā ir ūdens, kuru var dzert. Šitādus te ir visur. Jebkurā ēkā, parkos, pilsētas centros, amerikāņu ūdens pudeles, tas ir baigi aktuāli. Viņi negrib būt dehidrēti, jo tas nav veselīgi, it kā. Kas ir interesanti, bērndārs. Es esmu Dr. Zeus Latvijā, par to neviens nezina lielā mērā, bet viņš ir tā kā amerikāņu bērnu grāmatu autors un visi viņu zina šeit. Cat in the Hat, Thing 1, Thing 2. Un tā tālāk.
Jā, netipisks laiks oklērai. Ārā jau mēnesi ir pavasaris. Pirms mēneši bija 20 grādi, tagad ir gan tikai 3. Tātad šis ir tā kā common hall ar platkrānu televizoru, DVD playeri, tā kā, jā, pingpong galdu. Tajās durvīs ir tā kā klavieru istaba, šautriņas, bezvadu internets, jebkur. Pavērāmies netiekam, jo tur vajag atslēgu, un es esmu pārāk slikts, lai to darītu. Mācību telpa. Viena no. Un kāds ir datora atstājas. Tur īstenībā ir vēl viena. Jā. Neguliet kopīgajās telpās. Guliet savās istabās. Un vēl viena mācību telpa. Ieslēgšu gaismu. Tadam. Jā, un katrās kojās ir šitādas te, vai pat lielākas. No smoking. Jā, bērndārs. Jā, tagad ir tukšs, jo ir pēcpusdiena, bet vakaros vienmēr ir cilvēki. Hei. Jā, labajā pusē mēs pagājām garām virtuvē, bet tā arī iet tajās durvīs. Pagrabā ir tornado safe area, just in case. Šeit it kā nav, jā, lifts. Šeit it kā nav tornado parasti. Štātu dienvidos ir. Pagrabstāvā vēl, kreisajā pusē ir tā kā istabas, kur dzīvo cilvēki. Un te ir studiju telpa. Kaut kā tā. Jā, divāniem un lampām un grāmatām. Vēl pagrabā ir datora telpa un tā kā svaru, weight room, tenžieru zāle, bet tas tā. Un vēl ir arī veļas mazgāšana. Ok, īstenībā es varu parādīt, tas ir diezgan interesanti. I'm sorry. Hey. Jā, datora telpa, 6 datori. Lielākās kojās ir daudz vairāk. Hei! Jā, un mazgājumā telpa. $2 par veļas mazgājumu mašīnu. Un šāvētāji, kuras nekad nebija izmantojis Latvijā, kas ir šausmīgi krita lieta. Viņi tik ir žāvē tā veļu, un tie viņi nav jākarina. Tādas Latvijā arī vajag daudz vairāk. Viņa pavelti. Nu jā, un šitie visi ir tā kā, un ar citu arī mājās, viņiem ir tādi paši heavy duty mazgātāji, kur vienkārši sametā jebko iekšā un visu izmazgā. Un neviens neiesprings par dažādiem režīmiem un kaut ko tādu. Tā, iziesim cauri pirmajam stāvam. Un nakstīsimies tā kā front desk, kas ir tā kā ķipa dežurants plus maziņš veikaliņš. Pirmais stāvs. Tolešu skaņas, cik romantiski. Jā, tā izskatās, blakus ir vēl vienas kojas Putnam Hall. Tā ir tās pirmā stāva koju gals. William, say hi. Hi. Cool.
You're part of the movie now. Thank you. Tātad tā kā kopējā telpa un front desk. People, kača, pasts, katram ir savu istabiņa ar vietām savu paskastīte, uz kura nāk spams. Un tas ir tā kā front desk, kurā var redzēt aizmugurē tur nopirkt dzērienus, tā kā pasts. Un vēl visādi sīkumi var arī strādāt. Jā, lielā mērā pārdot tā kā snacks, tā kā tas pizzas var nopirkt uzsildīt un kaut ko uz to pusi. Jāsaka nobeigumā kādi viedi vārdi. Say hi, you're on camera. Ok, nu tās ir kojas Amerikā. Es saku 50. gados būvēts, tā kā reāli pagātne. Jā, radiators, old school. Un tas ir kojas ir plus mīnus tādas pašas. Tā kā ar to arī es noslēdzu pirmo daļu. University of Wisconsin, Eau Claire, kojas. Novienmā skaists skats tālumā. Jā, vēl viena lieta. Re, kur priekšā ir siets, tas rūtainais. Visiem logiem priekšā ir sieti. Diemas dēļ pret mušām un lai cilvēki nedēļ pašnāvības. Un šis pozitīvās nots arī beigsim. Paldies, ka skatījāties!